Reinim Siliņam ir 1700 pacientu, un par ģimenes ārstu viņš strādā kopš 2012. Gada. Mediķis atzīst, kā ar pašreizējo finansējumu iztikt ir grūti. Es neesmu savu algu mainījis, man šķiet, gadus 4 vai 5. Epizodiski šīs piemaksas mums tikai tādu saulainu nākotni parāda, bet tajā brīdī, kad viņas atkal pazūd, tāpat kā šī gada 1. Janvāra, tad mēs atkal nonākam tajā pelēkajā realitātē, kad daudz kam pietrūkst. Nu, un tajā brīdī, kad pietrūkst, tad cieš arī šī te kvalitāte. Tomēr Reinis Siliņš ir viens no tiem, kurš līgumu ar Nacionālo veselības dienestu par nākamo gadu ir parakstījis. Kā pats saka, īsti jau nav citu variantu, un pacienti nedrīkst ciest. Šādu nostāju parakstīt līgumu ar dienestu ir Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijai. Mēs ejam sarunās ar veselības ministriju, ar ministru kabinetu, ar Saeimu, un mēs esam aizsūtījuši oficiālu arī vēstuli, lai savā veidā gūtu apstiprinājumu par šo ierezervēto primārās veselības aprūpes naudas papildus finansējumu. Tikmēr Latvijas ģimenes ārstu asociācijai ir pretējs viedoklis. Šādas sarunas bijušas gadu gadiem un bez rezultāta. Lielākā daļa šīs asociācijas biedri atbalsta ideju, ka ģimenes ārsti strādā 4 dienas, bet piektdienās pieņemšana par maksu. Mēs esam vienojušies, ka no 24. Gada 1. Janvāra līdz nākamā gada beigām, tas, ko mēs varam šobrīd piedāvāt par mums piedāvāto finansējumu, ir 4 darba dienas. Aptuvenas apliesis liecina, ka šobrīd ideja par 4 darba dienām un 5. Kā maksas pakalpojumu, kas varētu būt vairāki 10 eiro, atbalsta 800 ģimenes ārstu prakses. Taču situācija vēl var mainīties līdz gada beigām. Tikmēr daļa aptaujāto iedzīvotāju atzīst, ka par šādām summām nevarētu apmeklēt ģimenes ārstu. Es domāju, ka gadītu rindu ilgāku, jo tomēr no tas 40-50 ierindas cilvēku ir diezgan liela izdevuma. Tā kad gaidīsim, bet nu, ja būtu nepieciešamība nekāda varianta, jo cita nebūtu noteikti jāiet. Ģimenes ārsti pieprasa vai nu papildu finansējumu vairāku miljonu apmērā vai arī tad darbu 4 dienās. Ja ģimenes ārsti nolems tomēr piektdienās nestrādāt, tad Nacionālais veselības dienas sola meklēt risinājumus. Ir iespējams šis ģimenes ārstu attālinātā tālruņa konsultācijas. Lielākajās pilsētās mums ir pieejami dežūrārstu pakalpojumi. Veselības stāvokļa traucējumu gadījumos ir iespējams pakalpojumus saņemt uzņemšanas nodaļās. Veselības ministrija izveidojas operatīvo darba grupu, kurā piedalās gan ģimenes ārstu asociācijas, gan Nacionālais veselības dienests, kurā līdz 15. Janvārim sola meklēt risinājumus. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Igors Poļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.